Cīņa starp virslīgas čempionāta līdervienību tieši valmierieši atrodas turnīra tabulas pirmajā pozīcijā pret daugavpiliešiem, kuri centīsies pietuvoties priekšā esošajai audai. Redzam Ukrainas un Latvijas karogus, arī Valmieras līdzjutēji nostāja izmaiņa. Kristaps Čudars arī viņam šodien spēles sākuma sastāvā. Viņš aizstāja Ivanu Zelisko, kurš arī iepriekšējās dažas spēles ir izlaidis. Kā balsta pusaks Valmieras komandai. Nu, pārējais sastāvs valmieriešiem principā bez pārsteigumiem. Mums Krovs un Edgars Ivanovs. Šeit Kudrijācevs, kuram pirmā spēle valmieriešu vārtos. Numurs 20. Rītus Krauklis pieredzējušākais spēlētājs šobrīd laukumā, bet jau pirmā izdevība Kamilo Mēnā piespēlē nedaudz līdz bumbai neaizsniedzas. Uzreiz jau pirmajā minūtē pirmā iespēja gūt vārds. Nu, šoreiz redzam Kamilo Mēnā. Adventsātajā statistikā diezgan augsts potenciālais traumu indeks ir Alvim Jaunzumam, viņam tik dot atpūt. Un te jau Revans Krolis spēr pa bumzēniem, tur puikām ir jāuzmanās. Krolis šoreiz nevārtu mērķi, bet lūk šeit Jurts Kalns, Valmieras komandas galvenais treneris. Pēc iepriekšējās spēles pret Jūrmalas Spartak nebija īpaši apmierināts un Andrejs Kaļiņins. Jauni futbola talanti, kur tiek pie iespējas sevi apliecināt. Virslīgā un to got Lizunovs! Pirmā iespēja, kur Drijācevam jāiesaist spēlē. Spēlu un šeit redzam atkārtojumā. Nu. Un aizmetais apkaklis bumbu. Džips piespēlē Mēnam un aiziet garām gan Mēnes kājām, gan Kroļa kājām. Nu. Pašai autlīnijai tagad nogādā bumbu. Laukumā vidu citi un mūt. Šoreiz nav. Mēna, tas bija Mēna. Redzam. Un tagad Krolis iespiegūt vārdu. Krolis nesautīgi gribēja atrast komandas biedru Džību Gēju, bet bloķējot sitienu, Akintolu nospēlē neveiksmīgi. Bumba atlas pie paša Kroļa un tomēr savus septītos vārdus. Raimonds Krolis šajā spēlē kopumā virslīgā gūst. Un šādā situācijā nu, ir jāsit vārti, un to arī Raimonds Krolis dara. 1-0! Uzreiz pēc nākamajā spēlē jau tā neveiksmīgi nokrīt uz Krolis. Nomet uzreiz bumbu Džībām, Īņins izklupienā. Novērš pirmo uzbrukumu vilni, bet pēc tam turpinās tas un vēlreiz. Jo Kota dod tālo piespēlu uz priekšu, Krolis uz bumbai tiek. Krolis sitīs pats vai meklē komandas biedru, domā, ka Krauklis nospēlējis ar roku. Mēs redzēsim atkārtojumā, tiesnešsim šādu iespēju. Diemžēl vēl nav. Nu, trāpīja pa roku, bet skatāmies, kur nonāks bumbā. Un jau pēdējās 5 minūtes pirmajā puslaikā. Daugavpiliešu tagad vairākas minūtes ir, varam teikt, ir izskatījušies labāk laukumā, bet pirmā dzeltenā šajā spēlē Emils Birki ir dabūjis. Skatāmies šeit atkārtojumā un, nu jā, Relkoni trāp. Kaut ko rokās tur, kad tik nav sanācis zobu pazaudēt. Tas gan ir ārkārtīgi nepatīkami. Bet tagad Jaunzemes izpilda stūri uz tālo stābu, kur Rakins aizsniec līdz bumbai, atkārtot iespēju un tagad Krolis ielauš sodu laukumā, sieniņu saspēlē. Ui, cik skaista saspēlē! Un tomēr Kurakins! Pretniekiem nonākt vārtu priekšā. Lūk šeit, taisnu kāju! Tad arī var ne tikai dzeltu norādīt, bet tagad atkal stūri. Standarta situācija, Krolis un šeit vienu no epizodiem, ka nepārāk labi nospēlē. Kurakins, nu, tur tas pamatīgs spiediens vārtu priekšā un skatāmies Krolis uz priekšu un nu, ar pašiem pirkstu galiem. Nu jā. Spēles pēdējās 20 minūtēs, tagad Daugavpilī iespēja. Kvaratskhelijā ielauš sodu laukumā Gruzīnu futbolists, bet Lizunovs labi pamantie garām. Jakubam nogadā bumbi Izraēlam, Izraēls pēc pagriezienu un aizsit garām vārtiem. Valdēli Izraēls. Vai ieraudzīs Silagādzi? Ierauga Lukas Silagādzi, soda laukumā piespēlē Silagādzi uz vietu, kur ir tikai baltajā formas tērpā. Jaunzemes krītmu kvēle sit un šeit
Arī Kudriacis. Tagad jau Kota piespēlē Džībam. Džībs iet garām un pārtur bumbu Džībrils Gejs. Aizsniegties, nu neredzam, šeit jau uzreiz vajadzēja mēģināt zem vārtsargu bumbu izsist un aizvelkt to par tālu. Arī Daniels Balodis, arī viņš pirmo reizi. Wow, pa vārtu pārlikti kā trapa daugavpilieši. Šeit Akintola sit no tālās distances un lūk. Un tas ir arī viss, jā, Lukas Silagadzes pārtvertā bumba. 1-0, Valmierai izdodas gūt savus trīs punktiņus, un Daugavpilī nāks mājās braukt tukšā. Tiekamies Jāņa Daliņa stadionā.